Re, viss ēters ir te! Pagaidām uz nezinām laiku Valmierā ir apturēts vēsturiskā Vecpuiša parka labiekārtošanas projekts, kura īstenošanai bija plānots izcirst 96 kokus. Daudz valmierieši ar to nebija mierā, jo nocērtamo koku sarakstā bija ne tikai bojātie, bet kopumā skaitā arī vērtīgi koki. Ņemot vērā iedzīvotāju paustos viedokļus sabiedriskās apspriešanas laikā, kā arī izvērtējot CIA PM projekts piedāvāto variantu, parka rekonstrukcijai pašvaldība nolēmusi neizsniegt atļauju koku ciršanai un līgumu ar projektētāju. Laust. Skaidro Vidzemes televīzija. Publiskajā apspriešanā par koku nociršanu Vecpuišu parkā Valmieras pilsētas pašvaldība saņēma 13 iesniegumus ar aptuveni 400 valmieriešu parakstiem. Tajos pausti dažādi viedokļi, bet gandrīz visi ar domu saglabāt vērtīgos kokus. Tādi vairāk kā 70. Pirmā par to aizstāvību iestājās Silvija Bērziņa, kurai jau sekoja citi valmierieši. Bija bezgalu daudz cilvēku, kas labprātīgi palīdzēja vākt parakstus. Bez manis vēl. Slimnicā vāc parakstus, teātri, darbinieki vāc parakstus. Man paties liels prieks un paldies visiem tiem, kas piedalījās šī pasākuma apspriešanā. Sabiedriskajā apspriešanā viedokli pauda arī biedrība Balta daba, kas iesaistās dabas un kultūras vērtības saglabāšanā. Tā arī ir Vecpuišu parka bagātība, daudz koku un pati vieta ar vēsturisku nozīmi. Kas tā tad jāsaudzē? Es vēlos, lai viņš arī palika daudz maz latviskā, tādā latviskā veidolā, ka viņš netiktu pilnībā pārējais par, nezinu, tā kā standartizētu pasaules kaut kādu dārzu. Man liekas, ka ir katrai vietai kaut kādu savu vēsturi. Šeit arī tas parks ir ar noteiktā laikā noteiktu jēgu stādīts. Pie šādas domas šķiet, tad arī turpmāk pieturēsies Valmieras pilsētas pašvaldība, jo sabiedriskajā apspriešanā līdzīgi izteikušies arī citi valmierieši. Tiesa parka labiekārtošanas projekts gan būs jāizstrādā no jauna, jo pašreizējais CIABM projekts piedāvātais ir noraidīts. Gala rezultāts neatbilst projektēšanas uzdevumam – parku veidot, tajā likvidējot tikai bojātos kokus. Nebija izvērtēti no projektētāja puses šie te koki, kur ir jāizņem ārā. Tātad vienkārši viņi bija projektējuši un pēc tam bija skatījušies koki, kuri traucē. Tā kā šobrīd viss process jāsāk no jauna, jau nākam nedēļ pašvaldība atkārtoti tiksies ar koku ekspertu, lai vēlreiz precizētu nocērtamo bojāto koku skaitu un izsludinātu vēl vienu sabiedrisko apspriešanu. Nav gan zināms, kad, bet būs arī jauns metu konkurss, kam vēlāk jau sakos jaunā projekta izstrāde. Elīna Lapiņa, Artūrs Gruzdiņš, Vidzemes televīzija.